Tā. Labi, tātad 8,55. Pabeigsim vakar dienas divus piemērus. 2x kubā mīnus 3x kvadratā mīnus 3x plus 2 ir 0. Nu, jau gan drīz neiedziļinoties. Un piemērā, jā, 4 saskaitāmie ar lielu varbūtību grupēšanas metode. Ko jūs grupējāt? Ja kāds grupēja? Vai negrupēja vēl? Vai neviens neko nav ticis? Kas tad nesanāk tā kā vajadzētu? Nu, pēc loģikas, kuriem diviem, bieži vien var skatīties arī pēc brīviem locekļiem, nu, tātad koeficentiem. Divi un divi, jā, tātad tiem, kuriem ir vienādi, tos liksim kopā, jā, jo ja mēs pieņemsim liktu šo ar šo un šo ar šo, jā, tad nesanāktu, jo šeit būtu, ja mēs nestu, ok, varam izdarīt, pieņemsim. Tātad 2x kvadratā it kā būtu kopīgais, ja mums paliktu x mīnus 3 puses. Šeit savukārt, ja mēs nestu ārā, mēs nestu visticamāk mīnus 3, vai ne? Un mums paliktu, kas mums paliktu? X mīnus 2 trešās, vai ne? Un mums nesakrīt tas tur, vai ne? Tātad mēs šādā veidā nevarētu. Es parādīju nepareizo variantu, kā varbūt daži mēģinām, ja? Tātad tāpēc arī bieži vien skatāmies uz tiem koeficentiem. Ja? Tātad skaidrs, ka mēģināsim tagad šitos savietot kopā. Viņiem ir kopīgais divnieks. Tātad iekavās paliek x kubā mīnus 1. Ko mēs vēl varam darīt? Ko no vidējiem varam iznest? Mīnus 3x mums ir no šitiem diviem kopīgais, vai ne? Mīnus 3x, tātad paliek mums kas? Ā! Es ar zīmi nepareizi norakstīšu? Nē. Ā! Šeit ir plus 1, tāpēc es domāju, kaut kas nav riktīgi, šeit ir plus 1. Tātad šeit paliek x plus 1. Labi, nu mums tās iekaviņas nesakrīt, diemžēl, bet... Jā, tātad to x kubā plus 1 izmantojam formuliņu, jā, tātad viennieku uztaram kā 1 kubā. Un kas mums sanāks? Tātad x plus 1 pirmajā, x kvadrāts, mīnus, jā, mīnus x plus 1. Ok, mīnus 3x un x plus 1, tur pagaidām atstājam. Un tagad gan mums ir divi saskaitāmie, nu viens šitāds liels, otrs mazāks, kuriem ir kopīga iekaviņa, kuru mēs varam nest pirms iekavā. To arī šeit darām. Kā reizinātāju. Nu, tagad paši padomājam, kas tur paliek iekavās. Esam uzmanīgi. Jo tur nāk arī tas divnieks uz veselībām. Divnieks, ja? Kā reizinātājs pie katra viņš nāks taisa iekaviņā. Bet būtiskākais, ka taisa iekavās jāpaliek kvadrātiskai izteiksmei, ja, kurai mēs varēsim saknes atrast. Citu tie, kuri varētu būt ieinteresēti arī risināt papildus kaut kādus olimpiāžu uzdevumus un vienkārši gatavoties olimpiādē, tie var pienākt pie manas starpbrīdī. Ja? Tad idejas varētu būt tā, ka es jums iedotu kaut kādus uzdevumus, jūs viņu nezinu, nedēļu divus paši mājās parisināt, un tad kādā no konsultācijām, ja es ticamāk pēc divām nedēļām varētu būt tā konsultācija, pēdējā, pirms es esmu vēl Latvijā, mēs varētu viņus izrunāt. Ceturtdienās, jā, tad. Sanāk tad pēc tās fakultatīvās. Nu tātad, kas sanāk? Šeit paliek pāri divnieks ar šo reizinātāju, tad divnieks nāks pie katra. 2x kvadratā mīnus 2x plus 2. Un vēl paliek pāri mīnus 3x no otra.
Un tagad mums pa vidu ir rēzinājums, tātad vai nu viens ir nulle, vai otrs ir nulle. Ar pirmo viss skaidrs. X plus viens ir nulle. Sūkstīšu vai. Un savalkam kopā, kas tur paliek. 2x kvadratā mīnus 5x plus 2 ir nulle. Parasts kvadrāta vienādojums. Var ar diskriminantu, var ar modificēto vietu, ja, paplašināto. Es varbūt darīšu ar to modificēto. Diskriminants jūs, man liekas, ka vairāk vai mazāk zināt. Ja. Šito ten? Ja, tad vēlreiz. Man ir divi saskaitāmi. Man ir šis saskaitāmais lielais un man ir šis saskaitāmais. Viņiem kopīgais rēzinātājs ir x plus 1. Piegrīti? Ok. Tātad mēs kopīgo rēzinātāju, x plus 1, nesam priekšā kā rēzinātāju. Tagad mēs skatāmies, kas mums paliek pāri no pirmā. No pirmā paliek pāri divnieks ar šo iekaviņu. Piegrīti? Kas īstenībā ir 2x kvadratā mīnus 2x plus 2. Kas mums paliek pāri no otrā? Kad šitas tiek iznests priekšā, paliek pāri mīnus 3x. Bet droši šādas jautājumas labprāt dzirdu. Jo gan jau ir kāds cits, kas nokautrēsies pajautāt. Bet kā es saku skolā, es to vairāk studentiem saku, stundas laikā vai lekciju laikā nav muļķīgu jautājumu. Muļķīgi jautājumi ir tikai kontroldarbos. Ok, tātad divni A pareizinam ar C un ņemam citu mainīgo. A plus 4 sanāk. Y1, Y2 mums ir 4 un 1. Rēzinājums 4, summa 5. Jā. Un izdalam ar 2, tātad ar A. Tātad X1 ir 2, X2 ir 1 puse. No definīcijas apgabala viedokļa mums te visi der. Jā, mums nav nekādu ierobežojumu. Nav ne dalīšana ar x, ne saknes, tad šīs ir arī atbildes. Un 5/5. Nē, 5/7. Pēdējais no šīs vakardienas tēmas. Kaut kādā ziņā ļoti līdzīgs, kā bija ir īstenībā vakar, bet atkārtošana zināšanu māte. Nu, ar ko es iesaku sākt, kā jums šķiet? Ar definīcijas apgabalu. Jā, tātad šeit mums parādās kvadrāta sakne, un ko mēs zinām, ka tas, kas ir zem kvadrāta saknes, šai gadījumā x mīnus 2, viņam jābūt pozitīvam vai 0. 0 arī var būt, jo kvadrāts ir no 0, mēs varam izvilkt ir 0. Tātad x-am jābūt lielākam par vienādam par 2. Es viņu apvilkšu ar domu, lai... Tad, kad mēs iegūsim saknes, tad būs jāskatās, vai tā sakne ir lielāka par 2 vienāda vai nav. Šeit mums nekas nav jādala, šeit jau viss ir sadalīts rēzinātājos, tātad vai nu viena iekavi ir 0. Vai attiecīgi otra iekavi 0, kas ir vienkārši kvadrāta vienādojums. Viss vienkārši atrisinam. Otro vienkārši pēc vieta. Pirmajā, jā, tātad nesam pa labi brīvo locekli un ceļam kvadratā. No kvadrāta saknes tiekam vaļā ceļot kvadratā. Atgādinu šo pierakstu, jā, ķeksīt saukšā tāds pakāpē 2. Tātad x mīnus 2 ir 16 un x ir 18. Kas mums der vai neder? Der, jo viņš ir lielāks par 2. Tātad derēs. Savukārt šeit pēc vieta, laikam tas pats, kas te,
sakrīt, vai ne? 4 un 1. 4 un 1, bet šeit mums četrnieks ir lielāks par 2, bet šis mums nedara, jo nav lielāks par 2. Tad divas atbildes šeit būtu 4 un 18. Labi, rakstam virsrakstīšu substitūcijas. Otrais variants. Tātad mums lielais paragrāfs ir, kā viņš saucās, vienādojuma risināšanas metode. Tad pirmā metode mums bija vienādojuma risināšanas sadalot reizinātājos. Otrā metode būs substitūcijas metode. Uzrakstīsim vienu teikumiņu un tad ķersimies daudziem piemēriem klāt. Un tas teikums būs par šīs ideju, ko vispār ietver sevī substitūcijas metode. Nu, vārdiņš substitūcija, es jau vakar kaut kādā piemērā tur rādīju, ja, bet principā substitūcija nozīmē latviska aizvietošana, substitution. Tad kaut kā, ideja ir tāda, ka kaut kādu vienādojumu daļu aizvieto ar citu mainīgo. Tā arī rakstīšu kādu vienādojuma daļu. Aizvieto ar citu mainīgo. Palīgi nezināmo, ja var teikt arī, palīgi nezināmo. Piemēri būs daudzi un arī daudzi piemēri no grāmatas uzdevumiem. Pirmais. X ceturtajā mīnus 7 x kvadratā mīnus 18 ir 0. Es sarakstīšu varbūt vairākus. Un sarakstīšu arī uzdevumu numuriņus, lai tiem, kam iet raitāk, var iet uz priekšu. Tātad tāds tradicionālais ir šis ten, kad mums ir tikai pāra pakāpes. Ja, ceturtā otrā pakāpe. Tātad, ko mēs īstenībā varam izdarīt? Mēs x ceturtajā varam uztvert kā x kvadrāts kvadratā. Piekrītam? Mēs jau kaut kad, man liekas, ka pirmajā nedēļā šo izmantojam. Un kas mums tad sanāk? Tad redziet, īstenībā tā arī daram. X kvadrāts kvadratā mīnus 7. X kvadratā mīnus 18. Mākslīgi uztaisam to ceturto pakāpu sadalam. Un kāda tagad ir ideja, ko mēs redzam? X kvadratā parādās kā vienīgais mainīgais, vai ne? Visi pārējie ir ciparīgi. Tad tas, ko var darīt, tad substitūcija. Lūk, šo te kādu vienādojuma daļu, šajā gadījumā x kvadrāta daļu, aizvieto ar citu. Nu, parasti izmanto t vai y, pat nezinu kā. Jā, parasti t. Parasti bieži viens substitūcijās izmanto burtiņu t. Un ko mēs tagad iegūstam, kā pārveidojas šis vienādojums? Ja x kvadrāts ir t, t kvadratā, tātad iegūst t kvadratā, mīnus 7 t un mīnus 18. Mēs iegūstam parastu kvadrātu vienādojumu tikai nu, ar citu burtiņu, ar t. Līdzīgi kā paplašinātajā vieta, mums arī sākumā ir viens kvadrātu vienādojums, tad tam mēs iegūstam citu. Tikai šeit mēs no ceturtās pakāpes iegūstam otru. Nu, atrisinam, atrodam t un atliekam atpakaļ. Es par to laiku uzrakstīšu otro. Taču vieta varam, ja? Kas tur sanāk? 9 un mīnus 2. Jā, reizinājums būs... Reizinājums sanāk mīnus 18 summa 7. Jā. Un tagad atgriežam atpakaļ to, kas bija t. T mums bija x kvadratā. Aha, tātad šeit mēs iegūstam, ka x kvadratam jābūt 9, vai attiecīgi x kvadratā jābūt mīnus 2. No mīnus 2 nevar izvilkt sakni. Reālos skaitļos. Tātad tukša kopa un šeit, protams, plus mīnus 3, jo plus mīnus kvadrāts saka no 9. Uz definītīs apvalu ierobežojumu nebija, tātad plus mīnus 3 arī ir saknes. Labi, otrais. Uzrakstīšu arī trešo. Thank you.
Tie, kas te tuvāk logam sēž, nav iebildumi? Ja? Nav? Ļoti labi. Nu, šodien jau tāds pavasarīgāks. Bišķiņ. Gaišāks skatus dzīvi. Tā var teikt. Kas šeit varētu būt otrajā piemērā tas, ko mēs... Jā, viss tās iekaus. Nu, ļoti analogi tikai nav x kvadratā, bet x kvadratā minus x. Ne? Viņš ir kopīgais abiem. Tātad viņu apzīmēsim ar t. Un arī uzreiz, principā, mēs iegūstam kvadrātu, parastu kvadrātu vienādojumu ar mainīgo t. Rēķinam. Tie pirmie trīs salīdzinoši viegli, viņš pirmie divi. Trešais mazliet grūtāks, bet ceturtais, piektais jau būs stipri grūti. T kvadratā mīnus T mīnus 6. Atrodam pēc vieta un atliekam atpakaļ. Tikai tagad atliekam x kvadratā mīnus x ir attiecīgās T vērtības. Viena un otra. Citām vārdiem sakot, mēs iegūsim divus dažādus citus kvadrātu vienādojumus pret mainīgo x. Pret mainīgo x, kurus katru arī tad atrodam.